Ko lai dāvina viņai dzimšanas dienā? Garš ir smaržas ceļš, kamēr tā ieraudzīs meitenes smaidu Rīgā, Maskavā, Ļeņingradā, Romā, Parīzē, visur, kur pazīst Dzintara marku. 60. gadu sākumā vairāk nekā jebkad tiek propagandēta tehnoloģiju attīstība. Tāpēc fakts, ka Padomju Savienības frizētavās klientu iesmaržināšanai vēl joprojām tiek izmantoti pulverizatori, ir nepieņemams. Aerosolu ražošanai Dzintars radīja oriģinālu tehnoloģiju, kurai gan bija atsevišķas problēmas. Piemēram, matu laku sprausla aizsērēja, bet no flakoniņiem krāsa bieži sāk lobīties jau nākamajā dienā. Toties licenze šo izstrādājumu ražošanai piederēja pašam Dzintaram. Ik mēnesi 1,5 miljona flakonu. 1,5 miljona smaidu.